Re, viss ēters ir te! Bērnu fiksēšana, jeb piesiešana pie gultas citu bērnu klātbūtnē un virkni citu pārkāpumu bērnu psihoneiroloģiskajā slimnīcā Ainaži pērn atklāja tiesībsargs. Tika ierosināts krimināla process, kurā gadu pēc izmeklēšanas par cietušām ir atzītas 8 personas, no kurām 4 piemērots statuss īpaši aizsargājams cietušais. Vienai personai piemērots statuss persona, pret kuru uzsākts krimināla process. Plašākus komentārus valsts policija izmeklēšanas interesēs pagaidām nesniedz, līdz ar to nav zināms, kas ir 4 īpaši aizsargājamie cietušie un vai persona, pret kuru sākts krimināla process, nozieguma brīdī strādāja slimnīcā. Jau vēstīts, ka iepriekš tiesībsargs veica pārbaudes Ainažu psihoneiroloģiskajā slimnīcā un kopā ar veselības inspekciju konstatēja iespējams neatbilstīgu pacientu fiksāciju un citus pārkāpumus. Pēc tiesībsarga teiktā, bērni pie gultām tikuši piesieti un turēti pat vairākas dienas un nedēļas.